Īsteni latviskā un dziļi emocionālā gaisotnē Vecpiebalgā durvis vērusi Latvijas labāko tautstērpu izstāde. Šeit skatāmi tautstērpu komplekti, kas iesniegti un nominēti otrajam Valdemāra Cīruļa piemiņas balvas konkursam. Valdemārs Cīrulis bija Vecpiebalgas pagasts padomes priekšsēdētājs. Diemžēl jau 10 gadi ir pagājuši, kad viņš aizgājis mūžībā. Tā bija viņa ideja šo tautstērpus piebalgas kolekciju veidot, un tā mēs viņu piemiņu arī šādu uzturam, un es domāju, saņemt balvu, ja kuram audējam, tas ir liels prieks un gods. Salīdzinot ar pagājušo izstādi, kas bija pirms 5 gadiem, tad bija daudz, daudz pārdomātāk, daudz, daudz rūpīgāki, bagātāk, es teiktu tāpat treknāki, piemēram, tur Kurzemē, tur ir saktas, saktu saktas, un nieburs, un jaka, un greznišūta blūze, un bagātas villainis, un nu ir, un tas viss prasa ļoti lielu darbu un precīzu darbu. Vēverīšu vadītāja Dagnija Kupča audējas ap sevi pulcina jau vairāk kā 30 gadus, un pateicoties tieši viņas iniciatīvai, tapusi arī šī iecere. Piebalga ir tradīciju zeme, un tāpēc arī Piebalgai ir pašai sava grāmata par tautstērpiem. Piebalga ir, bija un būs. Un citi novada skaudrība ir skatījušies uz mums un teikuši, mums arī vajaga. Bet nu mums ir jau. Konkursam kopumā iesniegti 28 tautstērpu komplekti, kas pārstāv Kurzemes, Vidzemes un Zemgales etnogrāfiskos novadus. Tos darinājuši gan individuāli autori, gan tautstērpu darinātāji uzņēmumi. Kā vērtē eksperti, paveikts ir daudz, taču vēl krietnes ceļš ejams līdz autentiskumam, kas ir viens no šī konkursa pamatmērķiem. Viņi ir darināti saskaņā ar pašreizējo izpratni par to, kādam ir jābūt tautstērpam. Bet, diemžēl, vēsture ir pavisam citādāka. Vēsturiskais tērps atšķirās no tā tērpa, ko mēs mūsdienā saucam par tautstērpu, kurš ir atkal izveidojies 20. Gadsimta sākumā, kā dziesmas svētku tradīcijas nepieciešams nodrošinājums. Šī izstāde parāda to kādā virzienā šobrīd strādā šie meistari, dažādie gan individuāli, gan varbūt tādu uzņēmumu. Individuālam meistaram tas nav tā kā maizes darbs vai izdzīvošanas darbs, tā vairāk ir varbūt interesi tīri par to aušanas tehniku vai par kaut kādām rokdarbu tehnikām. Un tāpēc varbūt tie darbi ir tādi varbūt savādāki, atšķirīgāki un varbūt arī šajā uzvarētājs, ja tā viņi var nosaukt gadījumā, ja tajā tērpā tomēr bija jūtama tā personiskā pieeja un uzmanība. Šīs vērtējums Limbažu puses audēja Dimitrē Reklaitei, kas saņēmusi galveno konkursa balvu pērļu jostu. Kā atzīst viņas kolēģi un žūrija, Dimitrē audēju lokā atpazīstama kā prasmīga un akurāta sava darba veicēja jau 40 gadu garumā, un konkursa uzvarētāja tērps nav vienīgais viņas darinājums, kas pelnīs uzslavu. Man viņu ir vairāki, sāku ar Liepupes tautstērpu, to darināju kreklu un brunču saudu. Un tad ļoti iepatikās tūjas brunči, jo tur vienos velkos varēja uzaust dažādas krāsas. Un tāpēc arī tapa šis tūjas tērps, kuram tiešām pēc tam uzšuvu kreklu, ņieburu, mēteli. Un, protams, sen sapnis kopš jau arī ar tiem tautstērpiem sākuma bija šī izšūtā cepura. Kā stāsta audējs, tērpu izgatavošana nebūtu nav viegls process. Atsevišķi komplekti tapuši pat 8 un vairāk gadu garumā. Tomēr rezultāts esot pūļu vērts un sajūtas nesājot pašdarinātu tērpu neaprakstāmas. Taču, kā atklāja žūrijas pārstāvi, izvērtējumā vērā ņemta nevien darba izpildes kvalitāte, bet arī atbilstība etnogrāfiska autentiskuma kritērijiem, tādēļ līdz ar atzinībām akcentētas tiek arī kļūdas. Vislielākā problēma līdz šim tomēr ir ar apģērba komplektējumu, jo tiek jaukti vēsturiskie slāņi. Un vislielākās man pretenzijas ir pret garajām dilainiem, kuras būtu jānomaina pret lielajiem lakatiem. Un arī daudz viet nevietā ir liktas jostas, kuras arī neatbilst konkrētā laika tērpa komplektējumam. Kā uzsvera Aija Jansone, ik konkurss ir sava veida mācību process, tādēļ tā ietveros notiek arī zinātniskie lasījumi, kas ļauj izzināt apģērba vēsturi un tā darināšanas problēmas mūsdienās. Jāpiebilst, ka izstādes atklāšana sasaucas ar Vecpiebalgas novada svētkiem, kas nav kā tradicionāli pilsētas svētki, bet saiešana latviskā garā.
Mēs vienmēr esam meklējuši savas kultūrvēsturiskās saknes, to vērtību, kas ir tieši Vecpiebalgai, jo ar to arī visā Latvijā ir pazīstam. Mums ir ļoti čaklis šīs audējas un tiešām fanātiski cilvēki, kas meklē restaurēt tērpus, ne tikai tautas tērpus, bet arī citas detaļas. Tāpēc, un kad šis pasākums ir uzņēmis tādu Latvijas mērogu, tas mums ir ļoti liels gandarījums. Un īpaši, ka tas ir vienu gadu pirms dziesmu svētkiem un šis ir gads pirms 100 gadus, tas ir patiešām lieliski. Voldemāra Cīruļa piemiņas balvas izstādi plānots atkārtot reizi 5 gados, ikreiz gadu pirms vispārējiem latviešu dziesmu un deju svētkiem. Tādēļ organizatori cer, ka nākamreiz pārstāvēti tiks visi etnogrāfiskie novadi.